tam ir to formu. Tikas, to pelniem. Sodas, kiekvienas sodo gabaliukas yra 8 pusių. Ir dar sudega, jis išlaiko savo formą. Ten aukštai. Oguns tyra un attīra, oguns arī pārrada. To, kas neder, ir jāsadedzina, lai atkal var piedzīt jaunais. Šī gadījumā jauna gara gaisma, baltu zemes. Ar šo šī rituāla daļa noslēdzas, es ņemu eglīti un iesim ārā par ietumu izeju. Pārie lūdzu man sekoja dāvans, paliek šeit.